Re! Viss ēters ir te! Kaitējums, ko vidē nodara uguņošana, ir kā mirdzoši putekļi. It kā sīki un neievērojami, tomēr ilgtermiņā bīstami. Tieši šāds salīdzinājums un problēmas izpēte desmitgadīgajai Darijai Skripkinai nesusi uzvaru starptautiskā jauno vides reportieru konkursā. Pirotehnikas sprādziena atmosfēra rada oglekļa dioksīda emisijas. Piemēram, Amerikas Savienotās valstis neatkarības diena oglekļa dioksīda emisiju daudzumu var pielīdzināt daudzumu meža ugunsgrēku laika uz 1093 hektāriem zemes. Uz 0,4 hektāriem ir aptuveni 18 tonnas gāzes. Darija nolasa fragmentu no konkursā godalgotā raksta, kurā aprakstījusi uguņošanas kaitējumu vidē. 2019. Gadā Latvijā uzsākto parakstu vākšanu par atteikšanos no salūta un ierosinājumu iesniegšanu Saeimā. Viņa noskaidrojas arī klases biedru viedokli. 70% uguņošanu tomēr atbalsta. Taču jauno vides reportieru konkursā piedalījusies visa klase. Mani klases biedri piedalījās visi, arī klases biedru vecāki palīdzēja, jo viņi mums palīdzēja aizpildīt anketu. Arī mana klases audzinātāja mums ļoti palīdzēja. Es negaidīju, ka uzvarēšu. Es biju priecīga, bet arī nedaudz uztraukusies. Pēc tam, kad uzzināju, ka man vajadzēs fotografēties un vēl visādas noņemšanās. Jauno vides reportieru konkursu rīkoja starptautisks nodibinājums Vides izglītības fonds. Šogad tajā piedalījās gandrīz 500 000 dažādu valstu skolēnu un studentu vecumā līdz 25 gadiem. Tika iesniegti teju 20 000 vides žurnālistikas darbu. Tas, ka tajā iesaistījās arī Rīnūžu vidusskolas bērni, nav nejaušība. 13 gadus mums ir zaļais karavoks un vispār mēs esam Meka skola jau 16. Gadu. Pa šo laiku mums ne tikai ir izstrādāti kaut kādi pamat vadlīnijas atbilstoši ekoskolu kustībai, bet arī ir sava iekšē filozofija. Piemēram, man kā direktoram tas nozīmē, ka man vienmēr notiek noteiktas pretrunas ar kolēģiem, ar klases audzinātājiem, kad viņi grib nopirkt sev drukašanas kaut kādu iekārtu, printeri, viņi lūdz to nopirkt un es parasti atbildu ar ne. Rīnūžu skolas direktors pastāsta, ka skolēnu zināšanas par ekoloģiju paplašina redzeslogu un ietekmē profesijas izvēli. Par vidas aizsardzības jautājumiem bērni liek domāt arī pārējiem ģimenes locekļiem, bet Darijas māma novērojusi, ka šī papildus izglītība ietekmē meitas intereses. Jebkurā vietā, kur tu kaut ko papildus dari, tas tevi ietekmē to attīsties, jebkurā gadījumā. Tagad viņiem, pieņemsim, arī ekoskolas tā kā ietveros, viņiem plānots rūpēties par mūsu mežu, kas ir te tuvumā, un viņi tur regulāri uzkop visu, un viņiem tur diezgan lieli plāni, kā viņu tur, teiksim, attīstīt. Runājot par konkursā uzvarējušā raksta tematu, Darija nešauboties saka, ka pati būtu gatava svētkos iztikt bez uguņošanas, bet vēl nezina, ko gribētu redzēt tās vietā. Zane Eniņa, RTV.